Šajā sērijā dodamies uz Brānpili, iepazīt leģendārās Drakulas mājvietu, apskatīsim stalaktīdu alas, melno baznīcu Brašo pilsētiņā un turpmākās 3 naktis dzīvosim glempingā. Bet nākamajā pilsētā Pjatraņemt mūs sagaida 3 jaunas meitenes, kas ir sagatavojušas dažādas sportiskas, izzinošas un interesantas izklaides, kā arī mācīs mūs ēst rumāņu stilā. Labrīt no rītā, mums ir brokastu laiks, pēdam tulīt 8 brokastus, mums šodien ir jābūt Drakulas pilī, jau 9 mums ir jābūt Drakulas pilī, bet mums ir pirmās brokastus ārpus Bukarestes, starp kalniem, kalniņos, tādā foršā ciematiņā, skatāmies, kā tad šeit Rumānijā viesunamos baro, nevis viesnīcā, bet viesunamā. Šie Rems apartamenti atrodas lieliskā vietā, tikai dažu minūšu attālumā no Rižnova forta un 15 minūšu attālumā no Brānpils. Un pats galvenais, cena ir tikai 45 eiro ar visām brokastīm. Tā kā viņiem šeit mežos ir ļoti daudz lāču, esot tūkstošiem lāču. Protams, ka gadās arī, ka kāds paliek bez mammas, kāds paliek kaut kur ir nomaldījies. Gadās dažādi stāsti, tādēļ ir iespējams šeit arī lāčus adaptēt. Šeit aizmugurē ir certifikāts, kad šeit cilvēki no šī viesunām viņu ir adaptējuši. Tas maksā 60 eiro gadā. Tas it kā jūs maksājat par ēdienu, un tad šīs lācis uz gadu it kā ir adaptēts tieši no jūsu puses, ka jūs esat palīdzējuši tieši šim lācim ar ēdienu. Tur esot ļoti daudz lāču. Apstīsimies, varbūt mums sanāks uz turieni šodien aizbraukt. Un kas to zina, varbūt labā latviešu sirds arī adaptēs kādu lācīti. Tas ir ļoti forši un patīkami, kad mēs dzīvojam nevis lielās viesnīcās, bet kādos nelielos apartamentos, kur mēs tiekamies ar saimnieci, kur mēs varam iepazīties ar viņu, varam parunāties. Mēs varam izstāstīt, protams, arī kaut ko par Latviju. Viņi var padalīties savā pieredzē un iepazīstamies. Un nākamajā dienā, protams, mūsu saimnieci vēl izvadās dažādas interesantas tuvākās vietas parādīs. Saimnieci arī parāda vēl dažus numuriņus, kas ir ļoti tiešām tādi interesanti un skaisti, un parāda vienu numuriņu, kuru ļoti bieži izvēlās jaunie pāri, tādēļ, kad ir spoguļi uz griestiem un tieši gan plašs numuriņš ir. Protams, ir ļoti autentisks arī brokastis. Pa lielam tas brokastis stiliņš viņiem ļoti daudz neatšķirās no mūsu latviešu, bet ir dažādi smēriņi, interesanti, garšīgi, kas viņiem ir savādākā Latvijā. Bet ēst brokastis un sarunāties ar saimnieci un dalīties pieredzē. Protams, mums arī neliels maziņš viesunamiņš, un mēs varam padalīties pieredzē, kā mums klājās un kā viņiem šeit Rumānijā. Un tas droši vien ir diezgan mīļi un diezgan forši, kad ir tāda iespēja iepazīties. Šorīt ir mūsu pirmās brokastis viesumājā, un brokastis izskatās šādi. Tiešām, brokastis izskatās šādi, nevis šādi. Tas ir nedaudz par maz. Brokastīm ir jāizskatās šādi. Nekur oliņi vēl ir. Jā, Evitiņai ir grūti pastāstīt par brokastīm, jo viņa ir ļoti, ļoti izsalkusi. Jūs jau redzējāt, cik liels šķīvis viņai piekrauts, bet es varētu teikt tā, ka brokastis ne ar ko ļoti daudz neatšķirās no mūsu brokastīm, ko mēs pasniedzam saviem sportistiem. Savādāk ir varbūt tām dažas pastas. Ir kaut kas līdzīgs lečo, tā kā mums ir lečo. Ir vēl tas, kad ir vietējās plūmes, kuras vakar mēs pirkām. Tās ir šeit tagad zilās plūmes, ir arī šeit. Mēs viņus uzēdīsim. Protams, viņas nav tik liels, bet arī ir. Esam garšīgi pēduši brokastis un tagad brauksim ciemos pie Drakulas uz Drakulas pili. Bet mums mans vēl šeit nebija jāsavāc. Mēs vēl brauksim uz šeit apakaļ. Brauksim augšā šeit kalnā uz fortu un vēl uz kādām malām. Un tikai pēc tam mēs atkal dosimies tālāk. Saka 4-5 stundas līdz nākamajam reģionam, līdz nākamajam
Romānijas reģionam. Tagad patreiz mēs atrodamies vēl joprojām Transilvānijā. Varbūt pašu Drakulu mēs neatradīsim, bet reku ir Drakulas meita. Nevienam nesakiet. Jā, nu ko, esam atbraukuši uz Bran pili. Un Bran pils Rumānijā ir ne tikai pati populārākā pils vispār visā Rumānijā, bet šī vieta ir pati populārākā turistu ziņā, ko apmeklē visvairāk turisti visā Rumānijā. Reku viena Drakula jau bļaustās. Viņa jau tā ir traka, es ceru, ka viņai kāds neiekodīs, tajā pilī vispār paliks traka. Hello and welcome to the Bran Castle, to Dracula's home. I'm gonna be your tour guide for the next hour or so, and it's gonna be quite a ride. I think you're gonna like it. So this being said, let's start. The story of the place starts in the early 1200s as a wooden fortress built by the Teutonic Knights, later apparently burned down by the Mongols. Now, the word of Bran or Brana comes from the old Polish language, Slavic, meaning pass or gate, which is quite meaningful because this place was at the gate between Transylvania and Wallachia. On the actual territory of Romania, as you probably already know, we had three big different parts. We had Transylvania, we had Wallachia in the south, and we had Moldova. The place was a combat zone for hundreds of years. We always had big kingdoms and empires fighting for it. Hungarians in the west, Ottomans in the south, Russians in the east. And this was the main reason why at 19 November 1377, a guy named Ludovic I of Anjou, king of Hungary and Poland, there in the second picture, Transylvania was a part of that kingdom at that time, decided to build here this fortress, mainly to protect the border of Transylvania from the Ottomans coming from Wallachia. One thing to mention, we're gonna do a bit of cardio. We have to climb roughly 200 stairs, so you're doing cardio for the whole week. Vlad's actual name was Vlad Basarab III. His father was Vlad Basarab II, member of the Order of the Dragon, and the symbol of the Order of the Dragon was a dragon and a cross. In Latin, Draco means devil. In Romania, it became Drac. The father of Vlad the Emperor got the name of Dracul. From here, you can actually see the old border. So if you look on the right side of the road, you can see that old wall. That was the actual border. Here is Transylvania. After that, Wallachia, a whole different country. We have, like I said, some tales. Those ladies are called Yele. They are like the Romanian version of the mermaids. You know about the mermaids, the sirens, singing beautiful songs to the sailors. They are losing their mind. Half human, half horse. He was meant to scare the lazy people. If you didn't finish your jobs on the field when you're supposed to, he was coming into your house and stomping on you with its feet. Bran pils, protams, tā ir pati populārākā pils visā Rumānijā. Tā ir pils, par kuru ir taisīts daudz filmas un daudz multenes. Man noteikti atmiņā visvairāk būs palicis tie moku istabas, moku kambari, moku dažādi instrumenti, ar ko kādreiz mocīja cilvēkus. Tas bija ļoti iespaidīgi, jo tiešām daži šie aparāti bija tādi, kad es sākumā nevarēju saprast, ko tiešām ar viņiem dara. Un kādā veidā spīdzina cilvēks, bet kad Gits mums izstāstīja un parādīja, tad ir tā, ka dažos brīžos pašam sāk sāpēt. Kauli, āda un locītavs, iedomājieties, kā tajā laikā spīdzināja cilvēkus. Bet, kas to zina, varbūt vajadzētu ieviest mūsdienās atkal kaut ko, lai tie 100 balsotāji, kas tur augšā sēž, lai viņi sāktu beidzot klausīt tautai, nevis kalpot savam makam. Very important project of restoration of the fortress. So now you can visit only the garden of the fortress. We will talk a little bit, and after that I strongly suggest you to go up there. It's a very nice and beautiful, wonderful landscape.
Atbraucām tepat netālu uz vienām malām un tagad ejam pa tādu taciņu mežā. Tādu sajūtu, ka mēs staigātu pa kādu pasaku mežu. Tiešām tik skaisti, tik zaļš, bet tās krāsas zaļais ir tāds nedaudz savādāks nekā ir pierasts redzēt. Tiešām kā pasaku mežu. Tādu mežu līdz šim mēs tiešām nebijām nekur redzējuši. Izrādās, šie koki ir dižskabāžu koki, kuriem lapas ir tādas maigi zaļas un tiešām tas pati mīza ir tāda interesanta. Tāds sajūta ir, ka tie koki ir salikti no vairākiem. Tā kā lapas ir nedaudz bērzam līdzīgas un atkal mīza ir atkal no cita koka, no papeles. Rumānijā nekas nenotiek pēc laika. Vismaz mums pirmās dienas noteikti nekas nenotiek. Mums vajadzēja vakar ierasties uz Brānu pili. 2 stundas nokavējām. Šodien vajadzēja no Brānu pils ierasties apakaļ uz Viesumāju. 1,5 stundu nokavējām. Un šodien mums bija jābūt citā vispār reģionā. Mēs kavējam patreiz jau 6 stundas. Nekas bija jābūt mums pa dienu. Būsim uz vakariņā vakarā. Šīs salas vienkārši netīšām kādu laiku atpakaļ atklāja meža strādnieki. Ja, darbojoties mežā, šie strādnieki vai viens no strādniekiem pamanīja pazemes salas, kas ir izveidojušās absolūti dabīgā ceļā. Un šobrīd tur ir atklāts turisms, šobrīd uz turieni var aizbraukt. Ir gide, kas izstāsta šo vēsturi. Šajā alu pārgājienā, tā saucamajā, mēs nonācām tādā alas centrā, un tad tika izslēgta gaisma un skaņa. Tātad bija jāizslēdz visi telefoni, nedrīkstēja ieslēgt telefonu, un minūti tu stāvēji tādā tā kā vakuma kosmosā. Tu tā kā biji tādā kosmosā, tu neko nedzirdēji un neko neredzēji. Un tu stāvi tāds savā apziņā tur iekšā, un tu saproti, ka tu neesi tur viens, bet tā sajūta ir absolūti surreāla. Pēc alām vēl pirms aizvest mūs atpakaļ uz apartamentiem, lai mēs varētu paņemt savus somas, saimniece izdomāja mūs aizvest un parādīt, ka šeit ir arī tramplīna lēkšanas trases, tātad vairāk tramplīna lēkšanas kalni, kuros notiek arī starptautiskas sacensības. Un jau pēc mēneša šajā trasē notiksies kādas starptautiskas sacensības, un ļoti daudz no visas pasaules braucot uz šejienes sportistu, un viņiem tie ir liela svētki, jo pilsētiņa nav sevišķi liela, bet tad, kad sabrauc sportisti un sabrauc līdzjutēji, protams, pilsētiņa atkal atdzīvojās, ir pilna ar sportistiem, ir pilna ar ciemiņiem, un viņiem, protams, tad ir labs biznes, bet, protams, Rumānija nav tikai vasaras atpūtas tāda vieta. Rumānijā ir arī vairāk slēpošanas kurorti, vairāk slēpošanas kalni, bet to mēs ļoti ceram, kad mēs parādīsim kādās nākamajās sērijās vai nākamajos ceļojumos, kad ceļosim uz Rumāniju tieši ziemas laikā. Un īstenībā dažas trases ir ļoti tuvu arī šai pilsētiņai. Esam atvadījušies no mūsu apartamentu saimnieces un esam pametuši pilsētiņu Rižnovu. Šodien ir bez 24 pēcpusdienā, un kā jau pirmīt teicu, šeit Rumānijā nekas nenotiek pēc laika. 12. šodien bija jābūt vienā pilsētiņā, uz kuru mēs tagad dodamies, un tā pilsētiņa ir 4 stundu attālumā no šejienes. Tātad mēs ieradīsimies ātrākais 8 vakarā, bet bija mums jābūt 12. Cilvēki ir ļoti pretim nākoši, ļoti laipni, ļoti draudzīgi. Viņi visu laiku grib mums kaut ko parādīt, kaut ko izstāstīt. Tādēļ arī šodien mums ir pusdienai pagājusi, bet mēs esam tik daudz ko redzējuši, tik daudz ko piedzīvojuši. Īstenībā esam arī nedaudz saguruši, esam iedzeruši kafiju un esam sapratuši, ka mums tiešām ir jāsteidzās, ja mēs gribam uzspēt uz vakariņām. Tagad mēs braucam uz Brašovu pilsētiņu. Julija grib kaut ko, lai mēs vēl redzētu, tur esot kaut kas smuks un interesants, jo Brašova esot vispār pat par sevi ļoti tāda turistiska pilsēta. Un aizbrauksim uz turieni, izlaidīsim Juliju, viņa tālāk brauks ar vilcienu apakaļ uz Bukaresti, bet mēs tātad dosimies uz savu nākamo galamērķi, kas ir 4 stundu attālumā. Mēs esam atbraukuši uz Brašovas pilsētas centru, un te tiešām
dzīvība ir diezgan liela, jo šī ir viena no populārākajām Rumānijas pilsētām, kur visvairāk turisti brauc. Kad esam atbraukuši uz Brašovu, šī ir tāda noslēdzošā pilsēta, kur mēs būsim kopā ar Jūliju, jo šeit Jūlija parādīs mums dažas interesantas vietas, un tad mēs atvadīsimies no Jūlijas, un viņa brauks atpakaļ ar vilcienu uz Bukaresti, bet mēs turpināsim savu ceļu, savu piedzīvojumu. Bet Brašova, jā, tiešām ir diezgan liela pilsēta, ir tāda eiropeiska. Visapkārt ir bāriņi, krodziņi, restorāni, ir veikali. Ļoti, ļoti žēl, ka mēs šeit varējām uzkavēties tikai pāris stundiņas. Ja jūs skatītāji braucat tajā virzienā, tad atcerieties, Brašova ir tā pilsēta, ko vajadzētu noteikti iepazīt uz dienām 2. Tur būtu ko redzēt, būtu ko piedzīvot. Ar 2 stundām mums nepietika, bet nekas. Varbūt nākamreiz brauksim un sanāk šajā pilsētā uzkavēties ilgāk. Esam tikuši līdz Brašovas galvenajam centram. Žēl, ka mums ir tik ļoti, ļoti ātri jāizskrien šeit cauri un jāmūk tālāk. Kā vakar mums meitene teica, kas mums sagaidīja, teica, ka šeit vajadzētu kādu nedēļu padzīvot, lai mēs šeit visu redzētu un visu piedzīvot. Te priekšā ir tramvajiņš, ar ko var uzbraukt kalna augšā, un tur arī nosaukums ir Brašova, līdzīgi kā Holivudā. Baznīca ir ļoti, ļoti iespaidīga. Mēs te no vienas maliņas filmējam un bildējam. Un Evita saka, ka šī statuja, kas esot ļoti līdzīga man, ir ceļš tajā brīdī, kad es paziņoju par apslēpto balvu. Un tajā brīdī, kad saku, iespējams tieši tu vinēji šo apslēpto balvu. Varbūt poza ir līdzīga, bet bārda jātaudzē nedaudz tikai. Šī ir otra lielākā baznīca Rumānijā, pirmā pati lielākā Dienvidu Eiropā gotiskā stilā celtā baznīca. 1689. gadā šī baznīca nodega, un līdz šīm dienām šī baznīca ir populāra arī šo vārdu Black Church, tā kā melnā baznīca. Beidzot apsēdāmies un iepirkāmies Luka. Kā varētu nosaukt Luku? Tā nav pizzerija, tā ir bulanžērija, arī nē. Jā, svīt. Gan Konditorija. Nē, konditorija tā nav. Maizes Gan. ceptuvē. maize. Pastičēriem. Pastičerija tā esot, jā. Gan pīcas, gan maizītes. Evita paņēma ar sieru. Garšīgs. Ļoti garšīgi. Perfekti. Mīksta. Kārtainā mīkliņa ar sāļo bezpieniņu iekšā. Mēs ar Jūliju atkal paņēmām piču šēli un uzreiz nāca. To nevar nosaukt, tas nav donuts, tas ir tāda maize. Baranka. Baranka, bet iekšā ir nutella. Un piciņā. apēdīju. Evita teica, es vispār neēdu maizi. Ja otro dienu viņa tikai to vien dara, kā ēd maizi. Kamēr vēl visu neesam apēduši, palikusi maza picas gabaliņš. Tiešām pica arī ļoti garšīga. Tad mēs kopā paņēmām 2 picas šķēles, 2 saldās tās barankas ar nutellu iekšā, 1 pīrāgs ar sieru, kas ir ļoti, ļoti, ļoti garšīgs, un 1 koliņā. Kopā samaksājām 6,50 €. Tā kā šādā turisma vietā, es domāju, tas vispār galīgi nav dārgi. Mēs esam pavadījuši Jūliju uz dzelzceļa stāciju. Viņa ar vilcienu tagad brauks mājās. Nezinām, cikos viņai ir vilciens. Viņa brauks uz Bukaresti. Mēs teicām, kas būs ātrāk. Mēs pēc 4 stundām pilsētā, kurā mums jābūt. Es visu laiku izvairos no tā vārda, tad es visu laiku neatceros to vārdu, kur mums jābrauc. Pjatraņemta, apmēram tā. Bet iespējams, ka rītā jau būs savādāk tā izruna. Tikko esam atvadījušies no Jūlijas, tad viņa aizbrauc atpakaļ uz Bukaresti. Mums priekšā ir 4 stundas. Braucot, iestājās jau tumsiņā ap 8 un saprot, ka
braucot cauri visiem ciematiem, visur ir tums. Un tad mēs kādā brīdī prasījām, vai tiešām visi cilvēki iet gulēt tik ātri, jau 8. Un, jā, mēs saņēmām atbildi, ka īstenībā cilvēki lauku ciematos iet ātri gulēt ziemā, jo viņiem ir ziemas daudz darbi, ko viņi atkal dara ļoti agri no rīta, agri ceļās. Tā kā mēs bijām pārsteigti, brauc cauri ciematiem un logi ir gandrīz visur tumši. Tas bija pirmais pārsteigums. Beidzot, mēs esam nobraukuši savas 3 stundas, ne vairāk 4 stundas un gandrīz 300 km. Un esam savā apmešanās vietā, savā glampingā, kurā dzīvosim 3 dienas. Ne, 3 naktis šeit dzīvosim, pārējās dienas mēs braukāsim apkārt, kaut ko foršu skatīsimies. Bet no to, ko mēs redzējām jau patreiz, šeit ir 6 glampingi, tātad glampinga teltis. Vēl ir viena lielā telts, kur mēs tūlītām aiziesim, paēdīsim vakariņus, jo mums ir sagatavots kaut kas garšīgs. Bet nu tūlīt parādīsim, kāds tad ir šeit glampings. Ārā, protams, ir forša terasīte, kur noteikti rītā vakarā pasēdēsim un nedaudz beidzot atpūtīsimies no sava lielā skrējiena. Vai nu skatieties, kā šeit izskatās, vienkārši fantastika. Šeit ir mūsu gultiņa. Salīdzinot ar mūsu glampingu, kas ir Reķos, šeit no otrā stāva, kur varētu palikt. Tad bērnu vai jauniešu šis glampings vispār ir paredzēts tikai pieaugušajiem. Šeit ir maza virtuvīte ar kafijas automātu. Evitei jau gribās ieiet dušiņā un sildīties. Visapkārt mēs redzam, ka šeit ir kaut kur kalni, bet kādi īsti tie kalni ir, to mēs redzēsim tikai rītā no rīta, tad, kad mēs atvērsim aizkarus un mēs iziesim ārā pie sevis šeit uz terases un visapkārt redzēsim. Īstenībā tas ir visforšākais, manuprāt, kad atbrauc uz kādu vietu, kad tu zini, kad būs simpātiski, skaisti, un tu vēl nezini, kā tas izskatās, jo visapkārt ir tumšs un no rīta pamodīsimies. Es domāju, ka mēs rītā modīsimies ar saulīti kopā, jaunā vietās, un fiks skriesim ārā, vai taisīsim aizkarus vaļā un iesim skatīties, kā tad ārā ir. Un es domāju, ko mēs iesim paēst, parādīsim, protams, ko mēs šovakar vēl uzēdīsim, ko mums meitenes ir sagatavojušas šeit vakariņās, un tad tiekamies, es domāju, jau no rīta, jo tiešām esam saguruši un iesim čučiņāt. Ar labu nakti un tiekamies jau rītā no rīta. Protams, esam atbraukuši uz glampingu, esam ļoti saguruši, ļoti izsalkuši un liels paldies meitenēm, kad ir sarūpējuši mums vakariņas un tiešām ir tāda lieliska plate ar viņu vietējo alu, ko mēs ar Evitu noteikti izbaudījām un nogaršojām un vienkārši tas ēdiens uz tās plates bija tik garšīgs. Ātri paēdām, protams, ātri gājām gulēt, jo nākamajā dienā mums ir ākal pilna diena ar dažādām interesantām darbībām, jātiekās ar meitenēm, jāiepazīstas ar viņām un sākas piedzīvojam nākamais posms. Sērijas turpinājumā ēdam brokastis glampingā, iepazīstamies ar jaunajām gidēm un dodamies iepazīt pilsētu, baznīcas, muzeju, sinagogu, izbraucam ar laivām pa ezeru un ēdam un vēlreiz ēdam un atkal ēdam. Kā iegādāties sapņu ceļojumu visizdevīgāk? Pirmkārt, atver ceļojumbiļete.lv, tas ir tavs ceļojuma veikals. Otrkārt, izvēlies savu ideālo ceļojumu no vairāk nekā 1000 piedāvājumiem no labākajiem turisma operatoriem. Trešais, maksā ērti tiešsaistē vai mūsu birojos. Visi īpašie piedāvājumi vienu vietu. Un ceturtais, dodies ceļā un izbaudi neaizmirstamu atpūtu. Ceļojumbiļete.lv, tavs ceļojums sākas šeit! Iepriekš sērijā dodamies uz Brānpili ciemos pie leģendārās Drakulas, apskatām stalaktīdu alas un melno baznīcu. Pēcpusdienā braucam uz nākamo mūsu pilsētiņu Pjatraņemt. Glampings ir 2 vārdu apvienojums – krāšņus un kempings, un būtībā nozīmē unikālu izmitināšanas pieredzi, kas papildināta ar augstu komfortu un izsmalcinātību, salīdzinot ar tradicionālo kempingu. Zenzija Glamping piedāvā 6 apsildāmus kupolus, kurus ieskauj kalni un pavaras iespaidīgs skats. Kupoli ir pilnībā aprīkoti ar ērtībām un piedāvā brīnišķīgu pieredzi un var izbaudīt vietas burvību visos gada laikos. Labrīt no rītā, šodien esam agrāk pamodušies, lai redzētu to skaistumu, kāds ir šeit ārā. Skaidri nerunāšu, jo šeit blakus arī ir viena ciemiņa, kas arī atbraukuši atpūsties.
Tā kā mums vēl ir kāda pusstundiņa laika, un tad mēs ejam brokastīs. Pēc tam satiksimies ar meitenēm, kas ir sarūpējušas mums tādu intensīvu un lielu programmu. Un redzēsim, kas mums šodien pirmajā dienā ir paredzēts. Bet, es jau redzu, ka tūlītām noskaidrosies debesis, un šeit tiešām ir. Šeit ir tik skaisti starp kalniem. Wow! Protams, ja būtu ārā vēl grādi 10 siltāki, apmēram kā vasarā, tad vispār būtu šeit vienkārši lieliski. Protams, no rītiem uzsākt runāt ir diezgan pagrūti, balstiņi ir aizmakus, bet mēs dienu sākam ar šādu īstu aizmakumu un kņudēšanu kaklā. Tūlītām paņemsim vienu šādu tableti, pasūkāsim un apstīsimies pēc brītiņa, kā ir ar balstiņu. Ārā ir patīkami rudenīgi dzestars laiciņš, bet tas, protams, mums netraucē, tas tieši mums priecē. To, ko mēs visapkārt redzam, un kad meži, kas ir kalnos, viņi sāk nedaudz jau sārtoties, nedaudz zeltēt lapas. Pavisam tuvu jau ir tāds īsts rudens, tur tālāk mežā vispār var redzēt, jau tāds sarkanīgs ir. Redzēt? Juhu! Cik skaisti šeit ir rudenī. Pie mums visi brauc uz Siguldu ar domu, ka vienīgā vieta ir Siguldā, kur koki paliek zelteni un sarkani. Paēdīsim brokas, un šodien mums atkal gara diena. Vienīgais labums, ka šodien mums nebūs jābrauc daudzie 100 kilometri. Nebūs nejātais lieli pārbraucieni. Visas aktivitātes šodien būs šajā reģionā, bet vajag kārtīgi iestiprināties, lai mums ir spēciņš, jo nevaram zināt, kādu nākamreiz mēs tiksim pie ēšanas. Kaut gan šoreiz mums tie plāni ir salikti nedaudz konkrētāk. Mums ir brokastis, mums ir pusdienas, mums ir vakariņas, mēs braucam kaut ko skatāmies, bet pa vidu mēs varēsim arī uzēst. Brokas mums šeit ir ne tikai garšīgas un ne tikai ar lielisku skatu uz kalniem, bet ir arī ļoti, ļoti veselīgas. Tāds sajūta, kad viņi rūpējās par mūsu veselību, par mūsu figūrām, par mūsu diētām. Visu, ko mēs mēģinām, visu, ko mēs šeit garšojam, tiešām viss ir lieliski. Un, protams, no rīta pamodušies un sapratuši, ka esam tādā skaistā vietā, uzreiz parādās arī apetīti. Dodamies mēs brokastīs uz lielo glampinga telti. Saimniece ir parūpējusies par mūsu brokastīm un, protams, tas viss kopā, gan veselīgais ēdiens, gan tas skats ārā pa logu un tas, kad Evita aizmirst zeķītes, viņa atnes arī zeķes, jo viņa ieraudzīja, ka tojās jau ziema, jau ir rudens un ārā ir augsts, viņa atnāks ar plikām kājām, protams. Liels paldies saimniecei un gan par garšīgajām brokastīm, gan par šo viesmīlīgo uzņemšanu. Ja braucat uz šajā virzienā, noteikti iesaku vismaz 1-2 naktis paliekēt šajā glampingā noteikti. Glampinga saimniece mums uztaisīja no rīta plaucētu sulas, mēs pat viņai nejautājām, bet man tas likās tāds wow, jo rati, kurā vietā tā ir šīs plaucētās sulas, jo viņas ir diezgan grūti pagatavot, ja tu nezini pareizi tehniku, kā viņu pagatavot. Mēs šorīt esam nedaudz aizrunājušies ar saimnieci, jo viņi ieraudzīja mūsu Facebookā, kad arī mums ir glampings un sākās, protams, daudz jautājumu. Mēs izstāstījām, kā mums klājās, viņi izstāstīja, kā viņi īstenībā viņi ir atvērušies tikai pirms mēneša ideja, viņiem ir radusies jau 16. gadā, bet pirms mēneša ir atvērušies. Šis koncepts viņiem ir ņemts no Eiropas, no Polijas, viņi ir atraduši to labāko risinājumu. Kaut kur ir noskatījušies, redzējuši tāpat kā arī mēs kaut ko redzējām. Brauc uz Slovākiju, uz Tatriem, uz Poliju, uz Tatriem. Viņiem ir sanācis lieliski, mēs esam pārliecināti, ka viņiem noteikti šeit ciemiņi būs ļoti, ļoti daudz. Esam satikuši meitenes, atbrauc pie mums uz glampingu. Uzreiz 3 meitenes mums ir pa gidēm. Tagad esam devušies ielās pēc viņu sagatavotās programmas, un mēs tā saprotam, ka mēs šeit pēc viņu programmas dzīvosim 7 dienas. Mums būs dažādas darbības, gan sportiskākas, gan netik sportiskas, redzēsim daudzas interesantas vietas. Bet to, ko viņas jau paspēja izstāstīt, es domāju, ka būs ļoti interesanti gan mums, gan arī jums, skatītāji. Viennozīmīgi varu pateikt, pašam uz šajieni atbraukt un visu šo sagatavot, ko meitenes ir sagatavojušas gan Bukarestā, gan pa ceļam, ko arī mums palīdzēja Jūlija. Tas ir ļoti liels, milzīgs darbs, tiešām liels darbs. Paldies meitenēm, ka viņas ir nākušas mums pretī un ir gatavas mums izrādīt visas foršākās vietas. Un lai varētu jūs, protams, iepazīstināt ar Rumāniju.
Kad esam aizbraukuši uz pašu centru un meitenes aizved mūs uz pašu pilsētas galveno laukumu, tad pirmais, ko es, protams, pamanu, tas ir tāds tornis. Pašā laukuma vidū. Man viņš ļoti atgādināja vienu multeni, vienu pasaku, kur meitene, viena princese bija iespundēta ar tādiem gariem matiem. Es to multfilmu zinu, jo man pašam meita, un viņai ļoti patika šī multeni tiešām. Šīs tornis, kas ir pašā centrā, ir ļoti līdzīgs. Rumānija pārsteidz arī ar to ar savu sakoptību, tīrību un nebijām varbūt gaidījuši, kad Rumānijā arī ārpus Bukarestas mazās pilsētiņas būs tik forši viss sakopts, jo tas pirmais, ko mēs zinājām vispār par Rumāniju, par to, ka tur dzīvo daudz rumāņu, čigānu veidīgo tautas, ka nākusi ir daudz saka, bet īstenībā viņi vietēji atkal saka, ka čigāni nākuši ir no Indijas, un tas, ka ļoti daudz vēl nodarbojās ar lauksaimniecību, un daudz vēl jāiet zirgiem, likās, varbūt tām ne visur būs tā kārtība un tīrība, bet pilsēta mūs tiešām pārsteidz ar savu tīrību. Šī sērijas noteikti var saukt par neiepazītā Rumāniju. Jo jau uz Rumāniju brauc ar dažādām turistu firmām, noteikti redz tikai pašas populārākās vietas, kā piemēram vakar Drakulas pili, bet to, ko mēs šeit redzēsim, iespējams, ka ļoti daudz vēl līdz šim nav redzējuši un izbaudījuši. Hi, hello Latvian friends. I'm Carmen. Welcome to Piatra Neamț, the heart of the Neamț County. We are in Romania, in the northeast region. This is the royal court, which was built around 1491, 1499 by Stephen the Great, a famous ruler of ours. Regarding the royal church, it was built between 1497, 1491, 98 in Moldovan architectural style with Gothic accents. The church is always open for religious activities and for tourists and citizens. Hello, welcome to Cucuteni Museum. It's a museum of history, art and archaeology entirely dedicated to Cucuteni culture. Cucuteni culture has the name after the first place where the first time in the late of 19th century, most precisely in 1884, were found the first artifacts. This is the decorative art, the pottery. Regarding the pottery, the researchers found 4 types of vessels that we find only in Cucuteni culture, in no other culture, in no other period of time. Mana atziņa bija tāda, ka uz muzeju ir jāiet tikai gida pavadība. Gids noteikti pievieno vērtību šim muzeja apmeklējumam, jo, ja tu ienāc muzejā un vienkārši kaut ko skaties apkārt un lasi, tad tu nesaproti vispār to kontekstu kopā, kā tas viss ir cēlies, kāpēc tas viss šeit ir nokļuvis, kas tas tāds vispār ir. Tu redzi atsevišķas detaļas izrautas no konteksta, bet ja tu paņem gidu, tad tu zini visu to stāstu, zini to vēsturisko stāstu, kas ir daudz interesantāk. Un cilvēki jau pirms tātad vairākiem gadu tūkstošiem nodarbojās ļoti daudz ar maģiskiem rituāliem. Un tātad šajā muzejā ir šie keramikas priekšmeti, cilvēciņa figūriņas, gan dzīvnieku, gan cilvēku, kuri tika izmantoti maģiskajiem rituāliem. Interesants fakts no ceļojuma bodes. Muzejs, kas dibināts 2005. gadā, darbojas bijušajā Rumānijas Nacionālās bankas ēkā. Bankas ēku 20. gadsimta sākumā uzcēla uzņēmējs Karols Zani pēc arhitekta Rodžera Bolomeja projekta. Muzejs ir veltīts unikālai Cucuteni kultūrai, kas pastāvēja apmēram 3 līdz 5 tūkstošu gadu pirms mūsu ēras un ir viena no senākajām un izsmalcinātākajām kultūrām Eiropā. Šī kultūra ir pazīstama ar saviem izsmalcinātajiem mākslas un amatniecības darbiem, kas ietver keramiku, rotas lietas un citus artefaktus, kas atklāti arheoloģiskajos izrakumos. Iznācām no muzeja un ieraudzījām koku, kur ir šādi te auglīši. Sākām skatīties, kas tas ir, vai tas ir auglis, vai tas ir kaut kas ēdams, vai tas ir zieds. No Googles mēs uzzinājām, ka tas ir magnolijas zieds, acīm redzot, kad magnolija nozied.
tad paliek šāda tipa sēkla. Es domāju, ka tā ir sēkla. Tā kā tāds auglis pēcauglis no magnolijas zieda visdrīzākais. We are at the Baal Shem Tov synagogue, the oldest wooden synagogue in Romania, and possibly the oldest in the southeast Europe. This synagogue was built in 1766 on top of another stone construction that was around here in the 17th century. Interesants fakts no ceļojuma bodes. Koka sinagoga ir nozīmīga reliģiska un kultūras vieta, kas atrodas Rumānijā. Tā ir vēsturiska liecība par daudzajām ebreju kopienām, kas pastāv kopš viduslaikiem, un tā tiek uzskatīta par vecāko koka sinagogu Rumānijā. Pašreizējā konstrukcija, kas izgatavota no koka, tika uzcelta 18. gadsimtā. Tās nosaukums ir saistīts ar Baal Šemu Tovu ievērojamu rabīnu un mistiķi, kas bija viens no 18. gadsimta sākuma hasīdu kustības dibinātājiem. Pirmā dienas daļa ir pievārēta un pirmais dienas plāns ir izdarīts. Tagad ķersimies klāt pie tā paša patīkamākā. Protams, tās ir pusdienas. Uzēdīsim kaut ko garšīgu. Ļoti cerams, ka kaut ko vietējo. Evita droši vien padzers vietējo āliņu, es padzeršu vietējo tomātu sulu. Bet, pirmais dienas plāns ir izdarīts, ēdam pusdienas un dodamies tālāk. Bet zinām, ka dienas otrajā daļā būs kaut kas arī sportists. Es tā dzirdēju pausu galam, ka būs jāpabrauc ar laivām, ar kajakiem pa ezeru. Šodien mums tiešām ārā ir ļoti, ļoti sils. Man mugura viss ir nosvīdusi. Šodien ir 23, 25 grādi. Beidzot baudam arī siltumiņu. Ar Evita ir atļāvusies novilkt savus 3 džemperus. Un šodien sēž pat maiciņā. Mums atnes tādu rumāņu nacionālo dzērienu, kaļinka. Tas ir kaut kāds viņu uzlējums, acīm redzot. Tā kā mums kanģiņa. Es domāju, ka šis saturs ir jāieliek šajā glāzē, bet izrādās nē. Viņš ir ielikts, lai viņu uzturētu augstā vēsā temperatūrā, un šis saturs ir jādzer no kakliņa. It's not so strong. Are you sure? No, it's strong, but not so strong. Gribat redzēt, kā meitenes ir pacentušās un ir sarunājušas mums lieliskas pusdienas un ko mums dod pusdienās? Nu, skatieties. Tikko gribējām savu sākt likt uz šķīvi, jau esam lēnām sākuši. Jau Evita man sāk kaut ko uzlikt. Tikko sākam kaut ko likt, mums saka, jūs baigi neaizraujaties, jo šis ir tikai starters. Vēl būs īstais ēdiens. Es prasu, cik tad mēs ilgi ēdīsim? Pusotru stundu vismaz. Tas mēs atnācām ar meitenēm. Kas ir, ja mēs atnāktu ar džekiem, kuri tiešām kārtīgi ēd? Kas tad notikt? Mēs līdz šim īstenībā nezinājām, kad rumāņi ir tik izsmalcināti uz ēdienu. Bet tas viss viņu ēdiens ir pirmkārt ļoti garšīgs, porcijas ir ļoti lielas. Visu ceļojumu laikā mēs sapratām, ka mums būs jāēd daudz, mēs ēdām daudz. Mums viss ļoti garšoja, un ja ir tiešām kāds sportists, kas grib braukt, kas grib uzņemt muskuļu masu, tas var braukt uz Rumāniju, tur ēdīs, un visās malās jūs baros. Un pats galvenais tas, kad es skatījos uz meitenēm un domāju, vai tiešām viņas arī ēdīs tik daudz līdz ar mums, un laikam tiešām viņiem tas ir pieņemts. Mēs ēdam un ēdam, laiks it kā iet, it kā mums ir jābrauc uz nākamo vietu, bet viņas pat nekustās no galda. Un viņas vienkārši saka, jā, sēžam, pēdam, kārtīgi pēdam, un pēc tam mēs brauksim tālāk, mēs neko šodien nenokavēsim. Jā, tās pusdienas mūs pārsteidza, protams, ar pirmajām pusdienām, un tas, kas mūs gaida vēl priekšā, tas ir... Jā, es varu pačukstēt nedaudz uz priekšu, atbraucu mājās plus 4 kg. Tā otrajā mums atnesa šādu te porciju ar 5 maziem vīstokliešiem. Tie ir kāpos tītenīši, tie tieši tādi paši, kādus mēs taisam Latvijā, tikai mazākā izmērā. Un šie izskatās pēc kartupeļiem, bet tas ir tāda kukurūzas manna, saucas polenta. Ļoti garšīgi, un šeit ir krējumiņš. Redzējāt, viņai uz šķīvi ir palikuši 3, viņa teica, ka ir 5. Viņa negribēja teikt, ka viņi tik daudz ir apēdz. Īstenībā 10 katram bija tie maziņi. Viņa negrib, lai izliekās, ka viņi ir tik liela apžora. Tagad mums atnesa desertiņu. Tā esot saldā maizīti, ko parasti
ēdot gan uz Ziemassvētkiem, gan uz Lieldienām. Pagaršosim, varbūt mēs taisam ko līdzīgu. Viņa ir baltā krāsā, un tur kanēlis izskatās ir iekšā. Varētu teikt, ka esam garšīgi pēduši, bet esam tiešām garšīgi pēduši. Un ja pirms tam es priecājos, ka mēs esam tikuši līdz pusdienām, tad teikšu tā, Rumānijā šīs porcijas ir diezgan lielas. Un šeit ēšana viņiem ir aptuveni aizņem 2 stundas. Mēs sēdējām un ēdām, kaut ko uzdzērām un atkal ēdām. Esam nedaudz atpūtušies, esam atbraukuši uz ezeru, kas ir īstenībā netālu no mūsu kempinga, un tūlītām mēs izbrauksim ar kājekiem. Esot nedaudz jāpavingro, tādēļ nedaudz pavizināsimies pa ezeru. Ivar nāc pagulēt, gribēju čučēt, ļoti pačučēt. Forša vietiņa tusiņiem. Bet paveicies ir ar to, kad ir ārā tiešām silts. Tiešām. Ārā mums rādīja mašīnā 23 iespējams tas ir ēnā. Bet tagad ir ārā, nezinu, man sajūts ir, ka vismaz ir 28. Es labprāt iet un izpeldētos šeit ezerā. Braucam ar rumāņu kajaku. Mums ļāva izvēlēties 3 variantus. Vai braukt ar šādu riteni, vai ar kajaku, vai ar līdzīgi kā šo aparātu, tikai ir pietaisīta aire klāt. Kaut kas ļoti interesants, kaut kas ļoti vietējais. Ja mēs neesam sen minuši ar riteņiem, tad mēs pamīsim nedaudz ar kajaku. Viņu vietējo rumāņu kajaku, lūk, tāds ir viņu kajaks. Mēs īstenībā braucām nedaudz dziļāk tālāk ezerā iekšā ar šiem kajakiem, lai redzētu gulbjus. Protams, mēs meitenēm neko neteicām, un es neteicu, ka rudens laikā manās mājās, kur ir ezerā, arī laižās 100 vai pat 1000 gulbi, bet viņi gribēja parādīt savus rumāņu gulbis, un tālumā mēs viņus redzējām, ar dronu palidojām, izbiedējām, bet, protams, skaisti. Pēc pusdienām izkustēties tas bija labi, un iespējams, ka vasarā, tad, kad varētu arī peldēties pludmalēs, būtu vēl foršāk, bet arī tagad mēs izbaudījām ļoti šo laiku. Pat bišķu iesvīdām. Labi, runāšu par sevi, es bišķu iesvīdu. Jo īstenībā visu ceļu es viens pats minu. Tikko paņēmu kameru, Evita uzreiz sāk mīt pedāļus. Zin kā, lai neizskatās, ka es te vienīgais darbinieks esmu. Neko starp kalniem pavizināties pa ezeru nav nekāda vaina. Bija tīri forši, bija patīkami, bet pēc ēšanas nedaudz piekusām. Un otrs ir nedaudz pa mazu. Šis ritens ir kājas, ir grūti dabūt viņā. Gandrīz celis sitās pret krūtīm. Ja būtu Evita, vēl vien džuse mītos, un es tur aizmugurē gulētu, būtu perfekti, tiešām būtu lieliski. Esam izbraukuši ar kajakiem, un tepatām blakus 3 minūšu attālumā ir arī zirgu audzētava. Meitenes mums ir sarunājuši, ka mēs varam atbraukt pastīties uz zirgiem. Un tagad arī nezinām, mēs tikai pastīsimies, vai arī uzsēdināsim Evitu uz kāda zirga un uzšausim ar pātadziņu. Nezinām, Evitai vai zirgam, kādam no viņiem mēs varētu. Un pastīsimies, tūlītām redzēsim, ko mums te piedāvās. Jā, turpat netālu no kajakiem mēs aizbraucām arī uz zirgu audzētavu. Mēs redzējām, kā trenējās cilvēki. Mēs redzējām, kurā vietā šie uzturās, zirgu stalli. Mēs redzējām, kā viņus mazgā. Katrs var iegādāties zirgu, kam, protams, atļauj naudu, un Rumānijā ir ne tikai zirgi, kas velk pajūgus un brauc pa ielu ratos, viņiem ir arī sporta zirgi. Un viena zirga saimnieks mums izstāstīja, kādas sacensības īstenībā notiek pie viņiem uz vietas, viņu pilsētā, un uz kādām sacensībām viņi brauc arī ārpusē, un palielījās kādas vietas viņa zirgs ir ieguvis. Tā kā diezgan cītīgi, noteikti, ka tas nāk no seniem laikiem, tiešām tad, kad bija visiem zirgi, un tas nav, protams, ļoti lēts sporta veids. Tie, kas to var atļauties, un kam patīk dzīvnieki, un kam patīk sports, tad šis varētu būt tāds gan hobijs, gan nodarbē.
Jātnieku bāze Pjatraņem, kas dibināta 1986. gadā, ir viena no visvairāk aprīkotajām jāšanas bāzēm valstī. Zirgu sporta bāze Col Virgin Barbekion Pjatraņem ir nozīmīga sporta un treniņu vieta Rumānijā, kas veltīta jāšanas sportam. Tā atrodas Pjatraņem pilsētā un ir svarīgs centrs jāšanas sporta attīstībā, piedāvājot iespējas gan profesionāliem sportistiem, gan amatieriem. So we are here at one of the oldest equestrian bases in Romania and one of the most equipped one. Founded in 1986, the base hosted stages of World Cup, numerous editions of Balkanic Games. Nowadays, here are organized national championships. 3 weeks ago, here at Piatra Neamț, the national final competition for Romania. It was organized here 3 weeks ago. Mūsu Rumānijas apskate turpinās. Bijām pie zirgiem, tagad atbraucām. Tādu sajūtu, ka atbraukuši esam mēs uz kapiem, skatieties visu apkārt. Kapi. Bet īstenībā mēs esam atbraukuši uz vienu no vecākajiem šajā reģionā baznīcu, kurai ir 500 gadi un kur ir visa celta no koka. Šajā baznīcā cilvēki brauc arī precēties, laulāties, kā to saka pie mums. Pie mums to noteikti nedarīt, jo šeit viss apkārt ir kapi. Bet kas ir pats interesantākais? Tur ir nopirkt kādu noteiktu zemes pleķīti. Tāpatām kā pie mums arī, protams, tu esi iegādājies savu kapa vietu, bet tur uzreiz tu pats jau vari uzlikt savu pieminekli, tur uzlikt jau visu tās betona plāksnes, tur uzlikt krustu, tur uzlikt izvēlēties savu bildi, kāda būs tev uz tava krusta. Var ierakstīt jau tavu dzimšanas datumu, bet paliek neierakstīts vēl miršanas datums. Un tu nāc un kopi savu kapu kopiņu, it kā tā būs tava pēc tam mūža mājas, jā, bet kaut ko tādu es līdz šim vēl nebiju redzējis un dzirdējis. Kā izrādās, šis koks, no kā ir celta baznīca, nekad nav ticis rekonstruēts. Vienīgā rekonstrukcija, kas ir taisīta, tas ir jumtam, bet pārējais ir saglabājies pilnīgi autentisks 500 gadu garumā. Gribētos teikt, ka šos zvanus zvana katru stundu, bet tā gluži nesot, jo lejā pajautājot, vai es varu iezvanīt augšā zvanus, viņi teica jā, bet iespējams, ka viņi mani nesaprata, jo izrādās šos zvanus zvana tikai vai nu pirms lieliem svētkiem, vai nu tad, kad kāds ir nomiris. Un kad uznācām augšā, tad mūsu gide teica, ka labāk šos zvanus nezvanīt, jo padomās, ka kāds ir nomiris. Un kā jūs domājat, kur mēs atkal esam atbraukuši? Protams, esam atbraukuši atkal uzēst. Esam atbraukuši uz vienu restorānu un uzēst vakariņas. Bet ir tā, ka galīgi ēsti negribās. Mēs tā paēdām pusdienas. Pirmo reizi laikam tik daudz ēdu neatceros. Varbūt pa pusgadu, jo 2 stundas sēdēt pie galda nepārtraukt ēst. Tas it kā nav mūsu stilā. Mums parasti ir tā, ka nav laika. Kaut kur vienmēr mēs steidzamies, kaut kur skrienam, bet šeit 2 stundas paēdām pusdienas. Tagad es sāku uztraukties, jo ka tik nevajadzēs arī šeit vakariņās ēst 2 stundas.
Bet garšīgi ir viennozīmīgi. Ļoti, ļoti garšīgi. Un tu viņu ielaidi vienā. Ui! Nē, un tu viņu iešāvi uzreiz tā. Tas bija ūdens. Atnes mums vietējo parinku, starp 60 un 70 grādiem. Es domāju, nu labi, kas tur tāds ir? Iešāvu. Es teikšu tā, ka silda ļoti labi. Šitas pa virsu jau. Tas ir garšīgāks? Šitas ir pagaršojuši, šitas ir no vieglāk. Šitas ir no ķiršiem. Kā uzdzeramies, kā sula. Jā. Kā liķietis. Tas ir vispār tā kā ķiršu zaptīta ar ūdeni. Bet es ļoti ceru, ka šī polinka manā sāk strādāt kuņas, vairāk pārstrādāsies iepriekšējais ēdiens, un es varēšu pasūtīt kaut ko garšīgu arī šeit. Jo atnesam menu un saka, sūti, ko gribi. Un es skatos, un man neko negribās. Nu, kā tā var būt? Tad, kad nevar ēst, vai tad, kad viss ir dārgi, tad gribās ēst. Tad, kad var ēst, ko grib, tad negribās ēst. Nu, kur ir godīgums? Noja restorāns ir izsmalcināts restorāns Rumānijā, kas piedāvā augstākās klases kulinārijas pieredzi un ir pazīstams ar savu eleganto atmosfēru, modernu dizainu un izciliem ēdieniem, kas apvieno tradicionālos un mūsdienu kulinārijas elementus. Restorāns ir iegūs lielu popularitāti gan vietējo iedzīvotāju, gan turistu vidū, pateicoties augstākās kvalitātes pārtikas produktiem, ko izmanto gatavojot ēdienus. Noja restorāns ir arī pazīstams ar izcilu vīna izvēli un profesionālu apkalpošanu, kas kopā veido neaizmirstamu gastronomisko pieredzi. Bet jau nākamajā sērijā dosimies ciemos uz privāto trenažieru zāli, kas ierīkota privātu mājā. Aizbrauksim līdz ezeriņam, kas izveidojies kalnu nogrūmu rezultātā pavisam nesen, un vakarā dosimies ciemos pie vietējiem, kur cepsim speķi uz iesma un ēdīsim vietējo gulašu. Bet nākamajās dienās kāpsim kalnos, dejosim, atkal ēdīsim, brauksim ciemos pie rokdarbu meistariem un iepazīsimies ar mūku dzīvi, ikdienu un dzīves apstākļiem. Lai būtu izdevies ceļojums, ir svarīgs divas lietas. Pirmais, tas ir labi laikapstākļi. Protams, to ietekmēt mēs nevaram. Un otrais, tā ir veselība. Protams, par to mēs varam gan parūpēties, gan to mēs arī varam ietekmēt. Tādēļ vienmēr manā somiņā ir līdzi īsla, Islandes ķērpis, kas palīdz kakla gļotātai būt visu laiku mitrai, lai nepielīp dažādi baceļi, lai nepielīp dažādas slimības un lai mēs varētu baudīt savu sapņu ceļojumu. Nu, tad ies ar to dieviņu. Biksēs tev to dieviņu. Jūs ar puķītēm, ja? Jā, prezidenta kungs 90. gadu vidū bija kādreiz tāda programma BB Brokastis. Tagad mēs atgriežamies uz, jums varbūt saprotam valodā, uz otro termiņu, tādā tīri latviskā stacijā. Mēģināsim turpināt bojāt tālāk arī jauno paudzi. Lai jums saules stars un cirurģiesmu pat rīt. Paldies! Paldies! Darba dienās no 6 līdz 10. Radio SVH LV. BB Brokastis. Jau pēc nepilna mēneša šeit, Ķīpsalā, tiksimies ar jums, dargie skatītāji, Baltūra izstādē, kas jau norisināsies 31. gadu pēc kārtas. Baltūra globus tevi aizvedīs no Latgales līdz pat Āfrikas plašajiem safari. Gribi kāpt kalnos? Varbūt izbraukt ar kruīzu? Vai iespējams apmeklēt kādu no pasaules brīnumiem? Nāc uz izstādi no 7. līdz 9. februārim un uzzini daudz ko jaunu.